Situācija komēdija Glābies, kas var! Jauna izrāde no oktobra visā Latvijā! Galvenajā lomā krimināla seriālu zvaigzne Andris Daugaviņš. Lieliski aktieri Lelde Dreimane, Rihards Lepers, Linda Kalniņa, Jānis Jarāns, Valdis Palauskis un komiķis Edgars Bāliņš. Komiski absurdās situācijas ļaus aizmirst ikdienas rūpes. Tiekamies pasaules slavenā komēdiju žanra lielmeistara Reja Kūnija Lūgas iestudējumā Glābies, kas var! Visā Latvijā! Biļetes un vairāk informācijas biļešu paradīzē. Tas ir jāredz!